Šodien visā Latvijā notiks piemiņas pasākumi godinot padomju genocīda upurus. Jā, un okupācijas muzejā šobrīd atrodas mūsu kolēģi Ilze. Ar viņu arī sazināmies vēlreiz. Ilze? Vārds tev, Ilze. Labrīt, jā, tik tiešām šodien godinām komunistiskā genocīda upura dienu. Un par to, kādu pasākumu gaidām te Rīgā, pie Latvijas okupācijas muzeja un kādas liecības glabā okupācijas muzejas, šorīt vairāk pastāstīs manas sarunas biedrenes Taiga Kokareviča, vecākā krājuma glabātāja. Labrīt. Un arī Solvita Vība, Latvijas okupācijas muzeja direktore. Labrīt. Taiga, jautāšu vispirms jums. 14. Jūnijas ir viena no drūmākajām dienām Latvijas vēsturē. Kādas liecības glabā Latvijas okupācijas muzejs? Mūsu muzejs glabā gan dokumentālas rīcības, fotomateriālus, priekmetus, un tā skaitā arī zināma kolekcijas daļa ir mākslas darbi. Daļa no šīs te kolekcijas šodien gaidot Ērika Vilsona mono izrādi Manu Magadanu ir novietota šeit mūsu muzeja zālē. Un lielākajā daļā vitrīnu mūsu muzeja darbinieki izvēlējās izvietot pazīstamā mākslinieka Kurta Fridriksona darbus. Pavisam muzejā ir gandrīz 1500 viņa akvareļu, kas ir tapuši ieslodzījuma laikā 50. Gadu sākumā Omskas apgabalā. Kādēļ izvēlējāties izstādīt tieši Kurta Fridriksona darbu? Tāpēc, ka uzskatījām, ka tas varētu dot noskaņu un fonu Ērika Vilsona izrādē Manu Magadanu. Šī izrāde ir, zināmā mērā, biogrāfiska un lielākā daļa darbības norit tur ļoti tālu no Latvijas. Un mēs speciāli izvēlējāmies tādus attēlus, tādus darbus, kas varētu, nu, zināmā mērā, būt par fonu šai izrādei. Īpaši es gribētu pievērst jūsu uzmanību šeit vitrīnai. No visiem 1500 darbu tikai daži ir, teiksim, ar tādu noteiktu geogrāfisku piesaisti vēl jau vairāk tāpēc, ka darbi nav parakstīti. Un mēs pieņemam, ka šie varētu būt šie nedaudzie, kas tik tiešām atspoguļo Omskas apgabalu ainavu. Šeit ir redzamas barakas. Un otra kolekcijas daļa, ko mēs šeit rādam, ir mākslinieka Nikolai Malcinieka akvareļi. Muzejs šos akvareļus ir saņēmis tādā nelielā albumiņā. Albumiņš veidots no cementa maisu lapām. Albumiņā pavisam bija gan drīz 70 darbiņi, redziet, tādi nelieli. Tas viss ir tapis ieslodzījumā, kolimā, arī 50. Gadu pirmajā pusē. Un izmantojot to gadījumu, es gribu izteikt pateicību visiem cilvēkiem, kuri sadarbojas ar mūsu muzeju, jo, ja runājam kaut vai par šīs nelielās kolekcijas dzīves ceļu, tad tā kā mēs to redzam no savu viedokļa, mēs nezinām, kas ir šī albumiņa veidotājs un kas ir šī albumiņa pirmais īpašnieks. Bet zinām to, ka 90. Gadu sākumā, vairāk nekā pirms 30 gadiem, Raiņa akadēmiskais klubs šeit Rīgā veidoja represētījiem veltītas izstādes. Un tāpēc albumiņš ar malcinieka darbiem bija nonācis šī kluba locekļa Normanda Vijupa rīcībā, kurš savukārt pēc tam to nodeva Astrīdai. Tas nekas, viss ir kārtībā. Šī diena, protams, uzjundīja arī daudz, varbūt, privātas atmiņas. Un, cik zinu, tad jūsu vecāki arī tika izsūtīti. Varbūt kādi atmiņu stāsti glabājas jūsu ģimenē? Jā, mani vecāki, abas manas vecās mātes kopā ar bērniem, tika deportēti 1949. Gada 25. Martā. Viņi tika nometināti Amūras apgabalā un atgriezās, tad, kad mani vecāki bija pusaudža vecumā. Es vienmēr esmu bijis pateicīgs savai ģimenei, īpaši savai vecai mammai, mammas mammai, jo mūsu ģimenei šī tēma nebija tabu tēma.
Es, protams, kā bērns nezināju un nevarēju zināt par represiju apjomiem, par represiju mērogiem, bet, protams, īpaši vecās mums stāsti ir, nu, taļa arī manas bērnības stāsti. Un ļoti labi, ka vecāki ar saviem stāstiem ir dalījušies un tos nodevuši arī tālāk. Un mēs varam atcerēties un vodināt šo dienu un tieši par pasākumiem, kādi ir gaidāmi šodien vairāk varēs pastāstīt Solvita Vība. Jā, nu es gribu teikt, ka muzejs vispirms aicina visus apmeklētājus šajā dienā bez maksas apmeklēt mūsu muzeju, iepazīties ar ekspozīciju, arī ar šo ekspresa izstādi. Un es gribu teikt, ka mēs esam arī sagatavojuši video liecību arhīvu, kas ir mūsu muzejā. Mūsu muzejā ir vairāk nekā 2400 video liecības, acu liecinieku video stāsti, un tos varēs arī šeit mūsu izstāžu zālē skatīt. Ties visas dienas garumā. Pulkstens 12. Kā tradicionāli pie muzeja, pie memoriāla vēstures taktīla būs piemiņas pasākums ar valsts augstāko amatpersonu piedalīšanos, ar represēto pārstāvjiem, ar visiem tiem, kuriem šī diena ir svarīga atnākt. Un es gribu teikt, ja nevar atnākt darba dienas laikā, tad ziedus un svecītes var nolikt šeit visa vakara laikā. Un pulkstens 2, kā minēja Taiga, būs Ērika Vilsona monoizrāde, mana Magadana. Mēs esam aicinām ierasties šeit, protams, piesakoties iepriekš, jo vieta šeit ir tik, cik ir zālē. Un vēl es gribu teikt, ka mums liekas ierasti šo dienu svinēt, atcerēties šos te cilvēkus, bet es gribu atgādināt, kad okupācijas režīmā, okupācijas laikā šo dienu mēs nevarējām šos cilvēkus pieminēt atļauti. Un tikai 1987. Gada 14. Jūnijā pirmo reizi nesankcionētā pasākumā izgāja Helsinki 86 dombiedru grupu, uzrunājot 1000 cilvēku Latvijā, pirmo reizi noliekot ziedus, pieminot šos te cilvēkus. Un faktiski šo dienu mēs tā simboliski uzskatām par trešās atmodas sākumu. Un es arī aicinu pieminēt un godināt šos cilvēkus, kas to darīja. Un vēl es gribu teikt, ka mēs parasti nosaucam statistiku skaitļus, un tas ir ļoti īsi un ātri, bet es gribu lūgt katram, kuram ir iespēja, kurš zina, kādu cilvēku, kas ir šīs dienas aculiecinieks, vēl, kurš ir starp mums, uzvanīt, stiprināt un pateikt to, ka mēs šo dienu atceramies. Un arī, es domāju, pateikt to, ka tiešām šie te notikumi ir svarīgi un tiešām nekad arī netiek aizmirsti. Paldies par šī rīta sarunu. Ne tikai Rīgā, visā Latvijā šodien notiks atceres pasākumi. Jā, paldies.